te nevar pīpēt. Tādā ziņā. Nav jau, te ir Rīgas dome. Tā otra krūze ir otram viesim, ja? Nē, viss kārtībā. Šitā var paņemt? Tad stāsti vairāk. Kas tas tāds ir? Kriminālās ekscelences fonds. Tā ir filma. Jā. Kurā es arī spēlēju. Jā. Redzējām. Svarīgākais. Jā. Būs jau februārī uz ekrāniem. Mm-hmm, bija paredzēts decembrī. Bet, nu, mēs nedaudz tā filma tā kā par uzmešanu, nu, mēs arī tā kā nedaudz uzmešanu. Jā, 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 jā. Nu tā. Jā, jā, jā. Bet, nu, biļetes jau varēja oktobrī dabūt. Uz oktobri. Nu, arī tagad var, ja kāds grib jau pie manis. Uz oktobri var nopirkt. Jā, jā. Uzmetiens uzmetiena galā. Komandas tev. Bet kā, tas, no, kā tu tur nonāci līdz šim te brīdim, kad tev ir jāspēlē tajā filmā? Nu, teikt godīgi? Jā. Es nopirku to lomu. Bet tas nav nekas ekstra, ne? Tur daudz tā var izdarīt. Tas nav, nebija tā, ka tu vienīgais to izdarīji, vai es kaut ko jaucu. Nē, nu varēja tā izdarīt, jā, protams. Tur bija tās piedāvājums, ka varēja pirkt lomas pareizi. Jā, jā. Un tu vienkārši ņēmi un nopirki jā. Lomu, diezgan lielu lomu labi. Nopirki. Es īstenībā varu arī izlikties labāks, nekā es patiesībā esmu. Es īstenībā gribēju ziedot naudu filmai. Un jā. Lomu man vienkārši bonusā iedeva. Salona klubs ir mans nākamais topiks, ja mēs tā varam izteikties, par ko es gribētu parunāt. Vai ir zālē Salona kluba fani kaut kādu Facebookā, kas ir sakoši lietu? Labi, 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 labi. Labi. Nav daudz, tu viņi būs vairāk. Viņi būs vairāk, jo viņi nezina, par ko ir runa, ja? Dārgie Salona kluba fani! Sveiciens visiem šodien Eiropraida dienā, lai visiem spēks un veselība! Tev neiedeva tekstu, vai pēc šitajā? Nu, es jau kā deputāts nevaru visu atļauties runāt. Jā, es esmu liberālā partijā, mēs ar citu arī vācam parakstus par no to partneru attiecību iekļaušanu kultūras kanonā. Nē, bet nu kā... Kanona arī tī pietrūkst tieši partneru attiecību kaut kādu apsprieda. Nu, es esmu ļoti liberāls cilvēks, bet, nu, protams, visu nevaru runāt, jo nu, sabiedrībai jau arī, nu, ja tā iedomīgi, var teikt, ir jānobriest kaut kam tādam. Nu, jā. Par to plikumu, ja. Es te iepriekš prasīju, vai šitais ir kaut kas līdzīgs, tā kā atceries, kādreiz bija tāds raidījums Poļiču džes? Jā. Man tev ir dāvana, vai var palūkt, lai viņu atnes? Gurķi? Nē, ir, to diemžēl no filmas izgrieza, bet tas ir kadrs, kur ir mans plikais dibens. Un es to, nu, tā kā, tas ir filmas plakāts, un es tā kā, nu, izdomāju, ka varētu to uzdāvināt. Jo es sapratu, ka tu, man tā pačukstēji, ka tu arī tā kā tajā filmā gribēji filmēties. Jā, es biju provēs. Man jā. Visi man izmet ārā. Teica sūts. Nu, tad pieliec šito pie sienas. Jau sākumā bija skaidrs, ka nebūs plika. Dir? Jā. Jau sākumā viss... Paldies! Paldies! Paldies par dāvanu! Ļoti laba! Jā. Nu, ko nozīmē būt Rīgas domas deputātam? Es saprotu, nu, ka tev viena milzīga jautrība. Filmējies šādas filmās par raganām un dibaniem un... Jā. Un... Es arī grāmatas rakstu, bet es neatnesu, diemžēl, to arī varēju uzdāvināt, bet nu citreiz. Nu, Rīgas domē arī ir jautrība. Jā. Nu, par to man šaubu nav. Nu, tur nekas baigi nopietnas tur nenotiek. Jā. Nu, stāsti vairāk. Ir kāds Rīgas domas deputāts vēl šeit zālē? Nezinu, mēs jau neko nezinām, kas notiek tur. Tad var visu stāstīt, ja? Es domāju, ka mierīgi. Šitas jau ir lokāli. Nu, Rīgas domē, tad nu, īstenībā ne tikai Rīgas doma, bet visas jā. Pašvaldības, ja, nu, ja viņu likvidētu, neviens to pat nepamanītu. Nu, izņemot tos cilvēkus, kas strādā Rīgas domē. Nu, tie pamanītu, jā. Viņi vairāk nesaņemtu algu. Nē, nu, godīgi sakot, alga nav baiga lielā, ja. Jā. Nu, es, piemēram, saņemu 670 eiro paigi. Nedēļā? Nē, mēnesī, bet, nu, es reizi mēnesī tikai tur ierodos. Topat. Pēc.
Nē, īstenībā tā ir baiga liela alga. Ja tu ierodies reizi mēnesī, tas nozīmē, ka tev ir 600 eiro dienā. Nē, trīs dienās. 600 eiro trīs dienās? Jā. Arī nav slikti. Nu, prostitūtas taļa vairāk. Nu, protams, atkarīgs kādas. Nu, jā. Nu, tāpēc arī atšķirās kāds deputāts vai Saeimas vai Dome. Jā. Es biju pie Ušako kaķiem. Tu biji, nu, pieteicis vizīti? Nē, es paklusu. Viņiem ir atsevišķi kaut kāds? Nē, viņi foijē dzīvo. Kur viņi dzīvo? Pie viņiem vispār nevar tikt, es paklusu aizgāju. Nu, kā tas ir? Nu, es ielavījos, nu, tur tajā... Bet kā tur varēja, ja tev kaut kādu kaķpēdiņu, kas noskanē? Nē, es vienkārši piekalvēju. Un kuzē vai kurš atvēra? Kuzē vai? Atvēra viņu sekretāre. Tiem kaķiem ir sekretāre? Nu, man tā likās, ka jā, es nezinu, varbūt, ka tā bija Ušakovas sekretāre. Aha. Kaķi dala ar sekretāru ar Ušakovu. Jā. Tas ir tas. Nu, un pie viņiem nevar tikt, kāpēc nevar tikt pie kaķiem? Tie nu, kaķi? Jā, nu viņi... Aizdeju pie kaķiem, un viss? Nē, viņi nepieņem. Nē, nu es tiku, jā. Kaķi nepieņem? Jā. Labi, labi.